Marka evaņģēlijas 8. nodaļa. Tanīs dienās, kad atkal liels ļaužu pūlis pulcējās un tiem nebija ko ēst, Jēzus pieaicināja savus mācekļus un tiem sacīja. Man ļoti žēl šo ļaužu, jo tie jau 3 dienas ir pie manis un tiem nav ko ēst. Un ja es tos neēdušus atlaidīšu uz mājām, viņi ceļā novārgs, jo daži ir nākuši no tālienes. Uz to viņa mācekļi sacīja. Kas šeit tuksnesī šos ar maizi var pabarot? Bet viņš tiem jautāja. Cik maizes jums ir? Un tie atbildēja. 7. Tad viņš lika ļaužu pūlim apsēsties zemē. Un paņēmis šīs 7 maizes, viņš pateicās, lauza un deva saviem mācekļiem, lai viņi tās pasniegtu un viņi pasniedz tās ļaudīm. Un vēl viņiem bija arī nedaudz zivtiņu, un pateicies, viņš lika tās izdalīt. Un viņi paēda un bija sāti, un tie salasīja ar pārpalikušajiem maizes gabaliem 7 lielus grozus. Paēdušo bija ap 4000, un viņš tos atlaida. Tūlīt iekāps laivā, viņš ar saviem mācekļiem pārcēlās uz Dalmanutas apvidu. Tad pie viņa nāca farizeji un sāka ar viņu strīdēties un izaicinādam prasīja viņam kādu zīmi no debesīm. Viņš dziļi nopūtās un sacīja. Kādēļ šī paudze meklē zīmi? Patiesi es jums saku, šai paudzei nekāda zīme netiks dota. Un tos atstājis, viņš atkal iekāpa laivā un cēlās pāri uz otru malu. Bet tie bija aizmirsuši paņemt līdzi maizi. Vairāk viņiem nebija kā tikai viena maize laivā, un viņš tiem piekodināja. Pielūkojiet, sargieties no farizeju rauga un Hēroda rauga. Un tie pārunāja savā starpā, ka tiem nav maizes. To nopratis Jēzus tiem sacīja. Kādēļ jūs spriežat par to, ka jums nav maizes? Vai tad jūs vēl neaptverat un nesaprotat? Vai jums sirds vēl ir nocietināta? Jums ir acis, bet jūs neredzat? Jums ir ausis, bet jūs nedzirdat? Vai jūs neatceraties, kad es tās 5 maizes 5000 lauzu, cik grozu ar maizes gabaliem jūs pielasījāt? Tie viņam saka. 12. Un kad tās 7000, cik pilnu grozu ar maizes gabaliem jūs pielasījāt? Un tie viņam atbildēja. 7. Un viņš tiem jautāja. Vai jūs vēl nesaprotat? Tad viņa nāca Bēcaīdā. Pie viņa atved kādu aklo un lūdza viņu, lai viņš tam pieskars. Paņēmis aklo pie rokas, viņš izveda to no ciema un spļāvis viņa acīs, uzlika tām rokas un jautāja. Vai tu ko redzi? Un acis pavēris, tas sacīja. Es redzu cilvēkus kokiem līdzīgus staigājam. Tad viņš atkal uzlika rokas tā acīm, un viņa acis atvērās. Un viņš kļuva vesels un redzēja visu skaidri. Tad viņš to sūtīja uz mājām, sacīdams. Dodies uz savām mājām, un nevienam ciemā neko nestāsti. Jēzus ar saviem mācekļiem gāja uz Filipa Cēzareis ciemiem. Un ceļā viņš mācekļus izjautāja. Ko ļaudis runā par mani? Kas es esmu? Un tie atbildēja. Jānis Kristītājs, un citi Elija, un citi viens no praviešiem. Un viņš tiem jautāja. Bet ko jūs sakāt, kas es esmu? Pēters viņam atbildēja. Tu esi Kristus. Viņš tiem stingri piekodināja nevienam par viņu nestāstīt. Un viņš sāka tos mācīt. Cilvēka dēlam būs daudz jācieš. Jātiek vecajo, virspriesteru un rakstu mācītāju atmestam un nonāvētam, un trešajā dienā tam būs augšām celties. Un viņš runāja šo vārdu pilnīgi atklāti, un Pēteris, viņu sāņu svedis, sāka viņu apsaukt. Bet viņš pagriezās, uzlūkoja savus mācekļus, un Pēteri apsaukdams sacīja. Atkāpies no manis, Sātan. Tu nedomā pēc Dieva, bet pēc cilvēka prāta. Un piesaucis klāt ļaudis un savus mācekļus,
viņš tiem sacīja: Kas man grib sekot, tas lai aizliedz sevi, lai ņem savu krustu un seko man. Jo kas savu dzīvību grib glābt, tas to zaudēs. Bet kas savu dzīvību zaudēs manis un evaņģēlija dēļ, tas to izglābs. Ko gan iegūst cilvēks, kas iemanto visu pasauli, bet nodara ļaunumu savai dvēselē? Un ko cilvēks var dot kā samaksu par savu dvēseli? Kas manis un manu vārdu dēļ būs kaunējies šajā laulības pārkāpēju un grēcinieku paudzē, tā dēļ arī cilvēka dēls kaunēsies, kad viņš nāks ar svētiem eņģeļiem sava tēva godībā.